Ну. Давай, давай, давай. Давай вел. Хватал рук. Мы сами играем. Уз фильма. Facebook, ne. Tur cilvēki. Mums ir pa jāpēja tev garā? Kauru grēs teicāt, ar val, val, tā. Dībanu rādz. Rudolf, viņš ir varonis. Visi pieskojat viņam par šo. Et Rudolfs, vai ksenaks? Jēj! Oh my god! Man liek tā šeit bija augsti. Nenormāli augsti. Man ļoti salvi. Es teicu, ko draugi prāpīt, jo augsti vienkārši. Es jau sāku. Es nāku līdzi, ja? Lai visi sako, Kristaps Krauklis. Jā, mēs šeit apstājāmies. Nu lūdzu, variet pagaidīt. Lūdzu. Es jau filmēju. Mierīgi. Tev ir tik tu uz sevi, viņš pievilks, vai? Zils!